Deju priekšnesumi un daudzi citi pārsteigumi gan lieliem, gan maziem bija sarūpēti Jēkabpils bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām biedrības Cerību sala Ziemassvētku pasākumā. Agrāk biedrības svētkus svinēja savās telpās, bet tās ir mazas, tādēļ nu jau trešo gadu Cerību sala Ziemassvētku bāle tiek organizēta Jēkabpils tautasnamā. Gan lielos, gan mazos biedrības apmeklētājus un viņu ģimenes priecēja deju kolektīvs pastāvnieki, kā arī eksotisko deju studijas Inda Krāšņās dejotājs. Šī pasākuma apmeklētājiem šāda svētka nozīmē vēl daudz vairāk nekā citiem, jo veselības problēmu dēļ daudzi no viņiem ikdienā rēt iziet sabiedrībā. Manam bērnam ir cerebrāla bērna trieka. Viņam ir 50 gadi, nu pat palika nedēļa atpakaļ. Iziet sabiedrībā mums ir promēr, nu viņš krīt, viņam ir ļoti grūti. Kaut kā jau vējam sabiedrībā jādzīvo viņam, ir jākustās, ja viņš nekustēsies, tad mums nekā. Pasākumā bija iespēja arī pašiem izkustēties, dejot dzīvās mūzikas pavadījumā. Šādu iespēju biedrības sniedz ņemot vērā iepriekšējos gados novēroto prieku par iespēju izdejoties. Šie ir viņu svētki un tāpēc jau mēs ņemam dzīvo mūziku un esam pie galdiņiem, jo te ir ļoti daudz jauniešu. Jo viņam gribas vienreiz izdejoties. Tie ir viņu svētki un viņu sen jau mēnesi atpakaļ viņu gaida. Kad būs vai ilgi vēl jāgaida? Viņi ar tādu prieku, ar tādu sajūsmu visu gaida šos svētkus. Igadu biedrības biedri saņem dāvanas, kuras sarūpējusi gan Cerību sala, gan bērnu vecāki. Savukārt, pateicoties Jēkabpils pilsētas pašvaldības finansējumam un vairāku vietējo uzņēmumu atbalstam, uz galda netrūka ne ēdienu, ne dzērienu. Cerību salu un biedrības pasākumus regulāri atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Pasākumā siltus vārdus teica domas priekšsēdētāja vietnieki Līga Kļaviņa un Andris Rutko, vēlo tik vienam miera un mīlestības pilnus Ziemassvētkus un jauno gadu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.